Nu, nu mums bija LMT pieslēgums bija. Nu bija. Un tad uznāca tur tā krīze un vajadzēja lētāk, vargājām uz okarti. Nu, nu kā lētāk ir. Nu, un tad cilvēki sāk skatīties tos jauniešus. Jā. Viņa tā, viņa patīk, tagad sirds kūst ārā, nevar uzkājot. Jā, nu, tad paņēmām. A tur ar zonu, tā kā, ot ar to dzērāju manu strādnieku, tā kā viņu visvairāk vajag, tā viņa nav. Ot man vajag, un es nevaru. Ot, kaut nošaujies. Jo, aizgājām apakaļ uz okarti, un, nu, LMT ir LMT, nu, ko, nu, jā, bišķi viņiem ir deguns gaisā, bet zona ir toties. Kas tas ir galvenais, nu? Yeah.